Re, viss ēters ir te! Apmēram pussimts Latvijas uzņēmēji šobrīd piedzīvo milzu neskaidrības par gaidāmo apkuras sezonu, jo saņēmuši vēstules no akciju sabiedrības Latvijas gāze par līguma laušanu. Sabiedrisko pakalpojumu regulēšanas komisija ziņo, ka nav saņēmusi sūdzības no juridiskajiem lietotājiem par vienpusējo ilgtermiņu piegādes līgumu izbeigšanu. Turklāt neesot arī informācijas no Latvijas gāzes par grūtībām ar dabasgāzes piegādēm uzņēmējiem. Šobrīd Latvijas gāzē ir vairāk nekā 3000 juridisko klientu. Pat laban jau 48 uzņēmēji saņēmuši vēstules par līgumu laušanu, atstājot neskaidrības, kā rīkoties tālāk apkuras sezonas pašā sākumā. Starp tiem arī kāda viesnīca Jūrmalā. Viņi mums piedāvā pagaidām novembrim iedot cenu piedāvājumu, bet tālāk viņi mums neko nepiedāvā. Tāpēc bišiņ rodās tāda neskaidra situācija, vai mēs vispār varam turpināt strādāt, vai mēs varam pieņemt rezervācijas, teiksim, turpmāk uz decembri, janvāri un uz turpmākajiem šīs apkuras sezonas mēnešiem. Pilnīgi neskaidrība, uz ko mēs šobrīd gaidām no viņiem atbildi. Latvijas gāzē skaidro, ka tie bijuši vien atsevišķi klienti, izvērtējot pieļaujamos līguma nosacījumus. Tiesiskais ietvaros Latvijā bija pieļauja vienpusēji izbeigt līgumu, ja šāda tiesība vienpusēji izbeigt līgumu ir bijusi tieši pielīgta. Šajos līgumos cena ir pat līdz pat 10 reizes zemāka nekā tā cena, par kādu šobrīd ir iespējams gāzi iegādāties tirgu. Šiem 48 uzņēmējiem turpmāk katru mēnesi ir jāpārslēdz jauns līgums ar Latvijas gāzi. Turpmāk būs jāpērk gāze par tirgus cenu, bet kāds būs tarifs, to šobrīd uzņēmums nezinot. Kā norāda Latvijas gāzē, šie uzņēmēji turpmāk būs izvēles priekšā – slēgt līgumu ar Latvijas gāzi ik mēnesi vai arī slēgt līgumu ar citu gāzes piegādātāju. Nevar uzņēmums strādāt ar tādu nekonkrētību, kad mēs nezinām, kas būs uz priekšu. Un tas jautājums ir, kāpēc ir šis paziņojums par līgumu izbeigšanu, tad kāpēc nav, piemēram, grozījumu līgumam, ka viņi mums šobrīd mainīs cenu katru mēnesi. Kāpēc ir uzreiz atnācis tāds paziņojums par līgumu laušanu? Nepilna mēneša laikā viesnīcē nav nec finanšu, nec laika resursu, lai visai ēkai, piemēram, nomainītu citu apkuras veidu. Tālab atliek vien piekrist un pārslēgt līgumu ar Latvijas gāzi katru nākamo mēnesi, šādi radot administratīvo slogu abām pusēm. Mums ir arī virkni klientu, kas pērk gāzi par fiksētu cenu, kas ir zemāka nekā tirgū. Tomēr šajos līgumos mums tādas tiesības vienpusēji atkāpties no līgumiem nav. Līdz ar to tos līgumus mēs turpinām pildīt. Uz maisiņniecību tas nekādā veidā neattiecās, un tās saistības, kas Latvijas gāze ir pret maisiņniecībām, mēs turpināsim pildīt viennozīmīgi. Kā skaidro gan Ekonomikas ministrija un Sabiedrisko pakalpojumu regulēšanas komisija, tad dabasgāzes komersantam līgumā jāievēro prasības, kas minētas ministru kabineta noteikumos. Taču dabasgāzes tirgotājs var līgumā atrunāt arī citus nosacījumus. Tālāk ir aicinājums rūpīgi iepazīties ar visiem līguma punktiem, kas tostarp atrunā arī līguma laušanu. Ja dabasgāzes lietotājiem nav vairs spēkā esošs dabasgāzes tirdzniecības līgums, tad šo dabasgāzi saņem pēdējās garantētās piegādes ietvaros. Diana Boltiņa, Mikus Andersons, Zemgales reģionālā televīzija.